Re, viss ēters ir te! Autovadītājs, kurš vakar izraisīja pamatīgu avāriju Ķengragā pie stūra sēdies alkohola reibumā, to Latvijas televīzijai apstiprināja valsts policija atzīstot, ka šī braucējam ir jau otrā reize, kad viņš pieķerts vadot auto dzērumā. Vakar jau vēstījām, ka negadījumā cietuši nevien cilvēku un transporta līdzekļi, bet arī kāds daudzdzīvokļu nams. Vairāk stāstā Anete Bērtule. Kādas signāli bija? Un pēc tam ātrie, viens pēc otra. Ķengaraga iedzīvotāja Regīna stāsta par mirkli pēc vakar Bultu un Prūšu ielas krustojumā notikušās avārijas. Kā redzam šajā fragmentā no video, kur autori mums neizdevās noskaidrot, vieglā auto vadītājs nesamazinot ātrumu, ietriecies pa galveno ceļu braucošā trolejbusa sānā tieši vadītāja vietas rajonā. Šī trieciena rezultātā trolejbusa vadītājs zaudēja spēju vadīt trolejbusu un ietriecās dzīvojamās ēkas sienā. Kā redzams īsi pēc avārijas uzņemtajos foto, daudzdzīvokļu ēkas gala sienā trolejbuss izsitis aptuveni 2 kvadrātmetrus lielu caurumu. Dzīvokļu īpašnieki kamerā runāt nevēlējās, bet kā aizkadrā pastāstīja viņu meita, mamma tieši negadījuma brīdī uz mirkli izgājusi no istabas. Kad atgriezās, gulta jau bija gruvešu pilna un caur sienu pavērās skats uz ielu. Paveicies arī ar to, ka avārijas brīdī uz ietves, uz kuras tika uzgrūst trolejbuss, neatradās gājēji. Abu transportlīdzekļu vadītāji un vēl 4 pasažieri ar vidēji smagām traumām nogādāti slimnīcā, bet valsts policija par notikušo uzsākusi kriminālu procesu. Vieglās automašīnas vadītājs bija sēdējis pie stūras alkohola reibumā. Vai šis autovadītājs jau iepriekš ir bijis sūdīts par šādu pārkāpumu? Iepriekš autovadītājs ir nonācis policijas redzeslokā par analogu pārkāpumu. Bija sēdies pie automašīnas stūras alkohola reibumā. Iepriekšējais pārkāpums gan bijis pirms 20 gadiem. Par cik lielu reibumu ir runa šoreiz, policija izmeklēšanas interesēs pagaidām neatklāja. Avārijā cietušo ēku vakar uzreiz pēc negadījuma apsekoja Rīgas būvvalde. Konstatēja, ka plaisu konstrukcijās nav un iemītnieku evakuācija nav nepieciešama. Šodien ap māju rosās strādnieki, ved prom sabojāto ēkas apšuvumu. Šodien ēku apsekoja vēl viens būvinženieris, un viņa atzinums ir līdzīgs būvvaldes pirmajiem secinājumiem jau vakar, respektīvi par spīti vizuāli iespaidīgajam caurumam sienā un neērtībām, ko tas ir nodarījis pirmā stāva iemītniekiem, dzīvot ēkā ir droši. Ēkas apsaimniekotājs plāno remontu, bet tikmēr pamatīgo caurumu savas guļamistabas sienām pirmā stāva dzīvokļu iemītnieki aizlāpījuši saviem spēkiem. Anete Bērtule, Jevgēņija Kopilova, Latvijas televīzija.